Labdien, draudzē! Gads gribēja ieskatīties, bet šķiet, ka viņš jau bija ieskatījies. Pēc tā, ko viņš sākumā teica, tās rakstvietas, tas vārds, jo tik tiešām mums ir jādzird. Mums ir jādzird, mums ir jāklausās, un ja mēs klausamies, mums ir tas moments, ka mums ir jādzird, lai tas klausītais vārds ienāk. Lai viņš ienāk un lai mēs sadzirdam. Šis ir tas gada laiks, ir klāt, kad gribas jautāt Filipam, kur ir šīs brīnišķās karsējošās lampas priekšā, kas tā sasilda sirdi. Vasarā viņas ir pa karst, bet ziemā gaužam prasās. Bet tas ir tā. Tas ir tā. Pirmā no rakstvietām, ko es gribētu, ir Lūkas evaņģēlija 8. nodaļa un 8. pāns. Tātad Lūkas evaņģēlijas 8:8. Tur, ja es stāstu šo līdzību par sēklām, un pēc tam viņš saka, bet cita krita labā zemē, tā uzlīga un nesa simtkārtīgas augļas. To sacīs, viņš sauca, ka mausis dzirdē, tas, lai dzird. Amen. Mums ir ausis dzirdēt. Mums ir jādzird. Mums ir jāklausās, mums ir jādzird, mums ir jāļauj šim vārdam ienākt. Un tas, ko Gats jau teica šī Jeremijas nodaļām, kāda no pantiem, kad ar sirdi. Ne tikai dzirdēt, bet tam ar sirdi ir jāsavienojās. Tam ir jāiet kopā. Tam ir jāatnāk līdz sirdī vārdam. Un, ja es saucu, ka mausi sirdi dzirdē, tas lai dzird. Jo bieži vien viņš piedzīvoja to, kad cilvēki klausās, bet viņi kaut kā nesaprot. Viņš saka, jūsu sirds vēl joprojām ir nocietinātas. Jūs skatāties, bet neredzat, jūs klausāties, bet nedzirdat un nepiedzīvojat. Turpat tālāk, 8. nodaļa 18-21. Tāpēc pielūkojiet, kā jūs klausāties un glikt tulkojumai, kā jūs dzirdat. Kā jūs klausāties, jo kam ir, tam dos un kam nav, tam atņems arī to, ko tas tur par savu. Bet viņa māte un brāļi atnāca pie viņa un nevarēja viņam klāt tik ļaužu dēļ. Un viņam deva ziņu un sacīja, tava māte un tava brāļi stāv ārā un grib tevi redzēt. Bet viņš atbildēdams tiem sacīja, mana māte un mana brāļi ir šie, kas Dievu vārdu dzird un dara. Mēs jau kādas svētdienas atpakaļ par to es šīs rakstvietas, varbūt ne šo rakstvietu, bet tur bija rakstvietā, kas dzird un dara. Atceramies, rokam dziļi, un ja es šai līdzībā teicu, gudrs ir tas vīrs, kurš dzird un dara, un būvē uz to, ko viņš saka, ko Jēzus saka, kas dara. Viens ir, ka mēs dzirdam un aizjam tādu pašu, kā esam atnākuši, varbūt pat vēl, nezinu, sliktāk, labāk, bet ja mēs neuzņemam to, ja mēs neuzņemam, jo neesam modri, mums bija viens plusiņš, mums bija stunda ilgāk laika gulēt. Mēs esam modrāk atnākuši. Un es ceru, ka tas būs iegāns nevienam neaizmirst reizēs šajā svētkrums laikā, ka visi būsim modri. Viena stunda bija tev handikaps iedots. Ir vairāk mums. Mums ir jādzird, mums ir jāielaiž vārds iekšā. Lai tas savienojās ar sirdi, lai tas savienojās. Un ja es vairāk kārt to saku, vai tu dzirdi, vai viņš par katram no evaņģēliem vairākas reizes minēts, ievēro, kā tu dzirdi, ko tu klausies, kā tu saklausi, kā vārds ienāk tevī, uz ko tu būvēsi, vai kā tu būvēsi, kāds būs, ja tu nepareizi saklausīsi vārdu, ja tu vienkārši garām ejot būs klausījies, un jums ir tā gadījies, kad nu, vīriem vairāk tas varētu būt. Kad sieva saka, un tu jā. Tu klausies, ko es saku, jā. Kāpēc tu nedari? Ko? Vienkārši, man dažkārt ir automātiskais jā. Esam satikuši tāds cilvēks. Jā. Esam, vai ne? Es kaut kad pavisam nesen tādu jociņu redzēju, kāds vīrs zvan uz izlūkošanas dienas, vai kas ir iekšējās drošības dienas.
Vai tur iekšējās drošības dienas? Jā. Jūs mums noklausāties? Jā. Atceraties, sieva man teica, aiziet uz veikalu nopirkt trīs lietas. Pirmā bija piens, otrā maize, kad bija trešā? Vai mēs dzirdam, vai mēs atceramies to vārdu, vai mēs saklausam? Vai tas paliek mūsos? Es pie sevi piefiksēju, ka es mēdzu vispusēji arī klausīties. Tā ir. Palaižu garām, palaižu kaut kur aiziet ne tajā virzienā. Bet nams ir jābūvē uz stipra pamata un jāroka ir dziļi. Un lai tas nešķobās. Un 1. Korintiešiem 3, 10 līdz 14, tur Pāvils mums kaut ko stāsta. Bet tā, ka pēc Dieva dotā žēlstības es kā gudrs un amdars liku pamatu, bet cits ceļ uz tā ēku, bet katrs lai pielūko, kā viņš to ceļ. Jo citu pamatu neviens nevar likt kā to, kas jau ir likts, proti Jēzus Kristus. Bet ja kas ceļ uz šā pamata zeltus, sudrabu, dārgakmeņus, koku, sienu vai salmus, katra darbs tiks redzams, tiesas diena to atklās, jo tā parādīsies ar uguni, un kāds, kur darbs ir, to uguns pārbaudīs. Ja kāda darbs, ko tas uzcēlis paliks, tas dabūs algu. Sešu lietas. Zelts, sudrabs, dārgakmeņi, koki, sienas, salmi. Ja saprotam, ir garīgās lietas un ir mantiskās, ir miesīgās lietas. Staigājiet garā. Tad jūs miesas kārības savaldīsiet. Staigājiet garā. Pāvils saka, mēs saprotam, kas tad varētu pēc uguns palikt? Koki, salms, sienas, tie izputēs. Miesiskais izputēs un paliks tas dārgums. Un mēs zinām, ka ja ar uguni pārbaudīs, zeltu pārbaudīt ar uguni, kas notiek, tas kļūst tīrāks. Tas attīrās. Sūdrāps tāpat. Man par pārsteigumu es paskatījos, kas notiek ar dārgakmeņiem. Tos karsē pa 3000 grādos, lai tie iegūtu košāku krāsu, iegūtu vēl tādu kaut ko īpašāku. Tātad, kas paliks pāri, kad uguns mūs pārbaudīs, mēs kļūsim vēl izteiksmīgāki. Tā alga parādīsies spožāk. Staigājam garā, ceļam uz tā īstā, klausamies, un lai tas atnāk līdz sirdīm, lai dzirdētais vārds ienāk iekšā un savienojās ar sirdi. Šeit, Marka 8, 17, 18. Un to nomadinams, viņš uz tiem sacīja, ko jūs runājat, jums maizes nav, vai jūs vēl nemanāt, nezinoprotat, vai jums sirds vēl ir apcietināta, jums ir acis, bet jūs neredzat, jums ir ausis, bet jūs nedzirdat. Ja es to jautāju mācekļiem, vai sirds vēl ir apcietināta, un tad sekoši šī neredzēšana, šī nedzirdēšana, vai vēl ir apcietināta, vai nedzirdat tiešām, vai neredzat un... Un bieži vien mums tā ir, kad Dievs dar kāds brīnums mūsu dzīvēs un Dievs lūdzu pagodina savu vārnu. Un Dievs parāda kādu brīnumu un tas jau nav nekas tāds. Un lūdzu pagodina savu vārnu. Dar kādu brīnumu manā dzīvē, Dievs parāda dažas svētdienas atpakaļ vienkārši brīnišķīgi dubulto varavīgs. Kungs, es gribu redzēt kādu brīnumu manā dzīvē. Mums ir jāierauga. Tas, ka Dievs parāda, viņš jau rāda, viņš tās mazās lietas, un es šonedēļ, man personīgi tās mazās lietas ļoti patīk. Es priecājos, ka gads arī nāk par tām liecināt, jo tie ir tie, kas, ja mēs tos ieraudzīsim, lielos, no 100% mēs ieraudzīsim. Bet ja mēs ieraugam tikai lielos un mazos, nē, nu tad ir kaut kā neriktīgi. Šonedēļ bija tās... Pamudinājumi jau ir daudz kārt, bet šoreiz es izvēlējos paklausīt. Vienu no retēm reizēm jāatdzīst. Ja traktori brauc un apstājos kādā vietā un atvēršu Bībeli telefonā. Palasīšu un 31. psalmu bija tāds
kaut kā gribējās tur vienu pantu. Un izlasu viņu cauri, un es atšķiršu, lai es varu precizēt, jo atmiņiem var arī manim pievilkt kādreiz. 31. psalmā, un es tādu skrullēju, es nekādu, ja tur tā viena, divas, trīs pāns var redzēt. Un es esmu ticis līdz 23. pāntam, bet es domāju savās bailēs. Es esmu atsams no tavām acīm, bet tu uzklausīji manu lūkšanas pilno saucienu, ar kuru es griezos pie tevis, un tajā mirklī man iekšā tāds, oh, kungs, es te mīlu tev, jo tāda pateicība par to, ka viņš uzklausa, un es stumu tālāk to pirkstu un lasu, un nākamajā pantā mīlie to kungu, jūs visi viņu svētie. Vau, wow, kungs, man tas daudz nozīmē. Viņš garš jau bija savienojis, garš jau parādīja un bija jau šī izsaukšanās. Mīlie to kungu, jūs visi viņu svētie, jo tas kungs ir uzticīgs un pasargā sev uzticīgos, bet tam, kas augstprātīgs uzpūšas, viņš taisnīgi atmaksā pa pilnam. Man tās mazās lietas nozīmē daudz. Garš jau zina, ko. Un viņš jau darbojās mūsu dzīvēs. Viņš darbojās. Vārdam ir jāsavienojās ar sirdi. Un tad nāk ārā. Un vai jūs redzēdami redzēt, dzirdēdami dzirdēt? Mums ir ausis dzirdēt, ir. Mums ir acis redzēt, ir. Mums ir sirds, lai tā savienotos ar viņu vārdu. Lai tā savienotos ar viņu vārdu. Un es aicinu, ka tu ikvienā situācijā ieraugi. Ka tu ieraugi to, ko Dievs dara. To, ko Dievs dara, tie apliecinājumi, tās kaut sauciņas par mazām, bet patiesībā tās nav mazas lietas. Tās ir lielas lietas, jo Dievs dara lielas lietas mūsu dzīvē. Tās ir lielas lietas. Un ja jau par dzirdēšanu un tad droši vien Jāņa evaņģēlijas būs tas, kurā mēs mazliet iegremdēsimies arī. Jāņa evaņģēlijas 8.47. 8.47. Iziesim kādām rakstvietām sauri. Un Jēzus saka, un tur viņš saka uz jūdiem, kas bija sākuši ticēt. Tātad sākuši viņam ticēt, kas no Dieva ir, dzird Dieva vārds, tāpēc jūs nedzirdat, ka neesat no Dieva. Kas no Dieva ir, dzird Dieva vārdus. Ja mēs esam no Dieva, mēs dzirdam Dieva vārdus. Mūsu ausim ir jābūt vaļā. Mūsu ausim ir jābūt vaļā. Tālāk ejam 10.27. Tajā pašā Jāņa evaņģēlijā. 10.27. Mana savis dzird manu balsi. Es tās pazīstu un viņas man sako. Tā ir. Ja es saku, ka mana savis dzird, mēs zinām jau, daudzkārt ir dzirdēts par tām avīm, kā ir, ka aiziet un viņas dzer un savienojās tur pūļi kopā un gans iet projām un uzsauc un atšķirās tās viņa aus un nāk seko. Mēs taču zinām. Mēs zinām, ka daudz dzird. Ja mēs esam viņa avis, mums ir jādzird viņa balss. Es ar to kādreiz teicu, ka man ar kādos laikos bija ļauns, kas teica, jā, bet vēlns arī runā un bet avis dzird gana balsi. Mums ir jādzird, jāizšķir. Viņš runā, jā, vēlns čukst un mūd, un arī jau ļāvās paklausīties, ko viņš pie tā koka. Viņa ieklausīja, viņa ļāvās. Neļausimies vienkārši, neklausīsimies. Ja dzirdam vēlns čukst uzreiz, nenoklausamies līdz galam, neļaujam divas, trīs teikumus jau izteikties, bet noraidam. Noraidam kā nepatiesu liecību, noraidam kā nepareizu apgalvojumu, noraidam kā kaut kādu sen atsāto apsūdzību. Atstājam to. Neļaujam, lai vēlns mūs pieviļ ar saviem meliem, jo ir rakstīts, viņš ir melu tēvs, tāda ir viņa daba, tāds viņš ir no sākuma, melis un melu tēvs. Un ja mēs klausīsimies melos un melu tēvām, tad mēs vienkārši būsim pievilti. Mums jādzird gana balss. Mēs esam viņa ausi, mums ir jādzird viņa balss. 18.37. Tajā pašā Jāņa evaņģēlijā. 18.37. Tur viņš saka Pilātam. Ik viens, kas ir no patiesības, dzird man balss. Panta beigās.
Ik viens, kas ir no patiesības, dzird manu balsi. Mēs esam no patiesības, jo Jēzus ir patiesība. Un tātad mēs dzirdam viņa balsi. Mēs dzirdam viņa balsi un draudzē ir jādzird gara balsi. Un ne par velti atklāsums grāmatā, jo pirmajās nodaļās vien ir septiņas reizes teiks, ko garš saka draudzēm. Ko garš saka draudzēm. Un kad tā paskatās tai pašā atklāsums grāmatā un praviešos, un es dzirdēju balsi. Es dzirdēju. Un tik daudz ir es dzirdēju. Arī redzēju, bet es dzirdēju. Mums ir jādzird, mums ir jābūt ar tīrām sirdību, jāuzbūvē uz to īsto pamatu. Un tā sirds tā ir tik svarīga lieta. Apustuļu darba 8, 13 līdz 23. Apustuļu darba 8, 13 līdz 23. Un tur ir par Sīmanu, to, kas bija burvis. Zinām, viņš bija kopā ar Filipu tur. Sīmans pats arī kļūt ticīgs un kristīts pastāvīgi turējās pie Filipa un redzēdam zīmes un lielus brīnumus notiekam, viņš izbijās. Bet apustuļi Jeruzalemē dzirdējuši, ka Samarija pieņēma uz Dieva vārdu, sūtīja pie tiem Pēteru un Jāni, kas tur nonākuši lūdzu par viņiem Dievu, lai tie saņemtu svēto garu. Atkal brīnišķīgi rakstvieta, kas daudziem lauz galvu, un kur ir strīdi un visu. Un viņš jau bija kristī. Lasam nākamā pantā, jo tas vēl nepār vienu viņiem nebija nācis, bet viņi bija tikai kristīti kunga Jēzus vārdā. Izrādās, kad ir Jēzus vārdā tie kristīti, un kad lieku rokas pēc tam virsū un saņem svēto garu, un daudziem tas lauz galvu. Bet raksts saka to, tad viņi uzlika tiem rokas un tie dabūja svēto garu. Bet Sīmens, redzēdams, ka apostoļiem rokas uzliekot dabūt svēto garu, tiem piedāvāja naudu. Sacīdams, dodiet man šo spēku, ka tas, kā mēs rokas uzliek, dabūt svēto garu. Bet Pēters tam sacīja, kaut tu pazusti ar savu sudrabu, tāpēc, ka tu domā Dievu dāvanu iegūt par naudu. Tev nav nekādas daizgaršo vārdu, jo tava sirds nav taisna Dievu priekšā. Tāpēc atgriezies no šī ļaunuma un lūdzu to kungu, vai šī tava sirds iedoma tev nevarētu tikt piedota, jo es tevi redzu rūkta žults pilnu un netaisnības saistību. Atceramies, Sīmans tikko kristīts, turās pie Filipa, bet Pēters saka, es tevi redzu rūkta žults pilnu un netaisnības saistību. Kāpēc? Tāpēc, ka sirds nebija taisna Dieva priekšā. Tāpēc, ka bija izdarīts kaut kas, ko pārējie dara, bet sirds nebija taisna Dievu priekšā. Nebija atgriezies no vecām lietām, no vecajiem ieradumiem, staigāja varbūt ar veciem džingļiem, tumbiņus plecs un nāk Filips, o, jo, čau. Ja viņš turējās ar Filipu kopā, viņš tur pastāvīgi turējās ar Filipu kopā. Un Filips, mēs zinām, bija svētā gara pilns, un Filips bija viens no tiem septiņiem, ko tur izredzēja tālāk, vai iepriekš patiesībā apustuļu darbos. Un Dievs darīja liels lietas ar Filipu. Lika brīnumiem notikt, lika zīmēm notikt, un viss izbijās, un Sīmans vienkārši arī pats ir pārbijies, jo cilvēki bija pieķērušies, kā iepriekš Sīmanim par to, ka viņš ar burvestībām viņš bija apstulbojis. Un sirds, atkal sirds, dzirdētam vārdam ir jāienāk sirdī un jābūt šeit izmaiņām. Sīmans to nebija palaidis, viņš bija kaut kur palaidis garām. Viņš turējās pie vecā. Un Pēters saka, tavs sirds nav taisna Dieva priekšā. Jā, viņš bija kristīts. Jā, viņš turējās. Viņš bija draudzes vidū patiesi. Draudzes vidū, Filips, tā bija kāda no jaunām draudzēm, ko viņš darīja. Bet tas nedod glābšanu, ja tavs sirds nav taisna Dieva priekšā. Ja tu negribi atstāt veco, ja tu negribi ļaut tām vecām lietām aiziet, kurām ir jāaiziet, tad nelīdz. Un izrādās, ka nelīdz. Un izrādās, ka vajag atstāt to veco. Un ir jāatstāja viss vecais. Nedara arī pa daļai. Lai sirds būtu tīra. Un lai nebūtu iekšā rūkta žults. Un kas varētu būt? Atceramies rūkta žults. Kas mums varētu likties ar rūkta žults? Nepiedošana.
netaisnības saistīts. Netaisnības saistīts, joprojām. Tāpēc šis man šķiet ir ļoti spilgts moments, ko Dievs mums atgādina. Viss vecais ir jāatstāj un jāļauj, lai viņa vārds nāk iekšā un mūsu sirdī un izmaina situāciju, ka mēs kļūstam savādāk, ka mēs mainamies. Ka mēs mainamies un atceramies arī par līdzībā, ko Jēzus stāstīja par kāzu mīlēs. Tur taču arī bija kāds bija ienācis, arī bariņā viss taču bija pie galda sēž un hopsā vienbrīd. Kā tu te draugus gadījies? Ienāk kungs un saka, kā tu te gadījies? Bez drēbēm. Ne galīgi bez drēbēm, bet nekās drēbēs derbs. Nebija ar kās drēbēm. Bija parastajās ieradies. Domā, kas tur īpaši? Ienākšu, pasēdēšu, paēdīšu. Bet nebija nomainīts drēbs un kungs saka, nebūs. Šo metiet ārā. Sirdī. Sirdī izmaiņas. Un tad ir. Un tad ir rezultāts. Un tad vairs nav tā, ka kaut kad būšu, kaut kur divreiz, trīsreiz atnāk, pazūd. Tad nebūs. Ja sirdi ienāk izmaiņas, ja izmaiņas ir no sirds šeit sākās, tad tev degs. Tad tev degs un tev vilks un tev vajadzēs un būs. Jo viņš ir, jo tas kungs, vārds ienāk un izmaina tavu sirdi. Izmaina tavu sirdi. Ebrejiem 3, 7. Līdz 8. 3. Nodaļa, 7. Līdz 8. Pāns Ebrejiem. Tāpēc, kā svētais garš saka šodien, ja dzirdēsi viņa balsi, neapcietiniet savas sirdis kā sarūktinājumā kārdināšanas dienā tūkstnesī. Ja tu dzirdi viņa balsi, ja tu dzirdi šodien, ja tu dzirdi rīt, neapcietini savu balsi, neapcietini savu sirdi. Balsi būs grūti apcietināt, bet savu sirdi neapcietini. Neapcietini to. Mums ir tik daudz piemēru, kas ir jau izgājuši tam cauri, mums kungs atgādina, neapcietina. Ļauj, lai viņa vārds tev maina, tas, kas izskan, viņa balss, kad tā skan. Un tālāk ebrejiem mēs arī vēlam rakstīt, dzirdētais vārds tiem nepalīdzēja, tāpēc, ka klausītājs nebija savienojis ar ticību. Ar ticību. Viņi neticēja. Viņi neticēja, ka tā var notikt, viņi neticēja, ka var iziet, viņi neticēja, ka varēja iet jaunajā zemē. Mums ir jātic. Pat ja mums liekas lietas brīžam ir tādas, ka nu nē jau manā situācijā, nu nē jau manējā. Bet mums tas kungs saka arī tavējā. Tev ir jātic. Tev ir jāļau, lai vārds savienojas ar ticību, nāk tavā sirdī un tu redzēsi izmaiņas. Un tu redzēsi noteikami izmaiņas ikvienā no situācijām. Viss ir, protams, par laiku, cik mēs spējam būt pacietīgi, cik mēs varam būt gaidīt, spējīgi. Šodien mums arī bija kāds atgādinājums, un es atkal atgādināju to par pacietību, par gaidīšanu, cik mēs spējam. Un tas ir ļoti vajadzīgi, ka mēs spējam pagaidīt. Ka mēs spējam pagaidīt tad, kad Svētais Garš runā, un spējam pagaidīt līdz viņš runā. Vēl tālāk ebrejiem, par to mums būtu daudz ko runāt, bet ir grūti arī to saprotam tāpēc, ka jūs esat kūtru palikuši dzirdēt. Arī šis moments, kūtrums, kaut kā ieslīdz, kaut kā, kas tur būs, tur nekā nebūs, tur neko nebūs jau nekā interesanti. Kūtrus, kaut kur apaugam ar lietām, kaut kur apaugam ar pieredumiem, bet tas viss var veidoties pa lielam tāpēc, kad nav aizgājis vārds līdz sirdī. Nav aizgājis līdz sirdī, un Salamans kā gudrākais no cilvēkiem, kas ir bijis šeit zemes irsū, saka, dzirdīgi ausi un redzīgi aci, abas divas dartas kungs. 20. Nodaļa Salamana pamācībās 12. Pāns. Dzirdīgi ausi un redzīgi aci, abas divas dartas kungs.
arī garīgās viņš var. Jābūt atsaucībai, jābūt tai vēlmai, jābūt ilgošanai. Un viņš darīs tevi redzīgu, darīs tevi dzirdīgu. Ja vien tu sauks, ja vien tu ilgosies, šodien mēs jau dzirdējām, ja vien mēs lūksim, ja mēs ilgosimies, būs. Būs. Un pirms kādiem gadiem, tas bija 19. Gadā, arī Benjamīnam kādā reizē kaut ar iesnām šķiet, ka tas bija saistīts, kad vienkārši auss bija tik aizkritusi un tik ciet, ka viņš visu laiku, ko? Griež to otru auss dzirdīgo un ko? Atceros, mēs bijām Izrēlā un Karīnas vecāki tie tad mazliet jau dusmīgi. Vediet taču beidzot to bērnu pie ārstu un nemuļķojās. Un mēs tikai mēs taču lūdzam un ticam un turpinām lūgt. Bet atbraucam mājās un bija tāda sapulcēšanās reize, ka mēs tur, tie, kas bijām un tuvāki atbrauc, vēl pastāstījām, kā mums gājas. Un tā reizē mēs lūdzam par Benjamīnu visu. Un vēl atceros, izsaucās tur kādu vefātā atveries un vienā mirklī vaļāvus. Viss dzird un Karīns teica, viņš tāds kādreiz tāds tā kā neticīgs varētu teikt uz tām lietām. Un viņš tā pārbauda. Viņš aiziet Benjamīns. Benjamīna. Ko? Benjamīna. Un Dievs dara, kā atverās. Dievs dara, kā atverās. Un tas ir abrīnojami, tas viņa vārds spēks. Un jā, lūdzām arī iepriekš. Jā, lūdzām. Es nezinu, kāpēc neatvērās tad un atvērās tad. Bet es zinu, kad atvērās. Es zinu, ka atvērās. Jo turpinājām lūgt. Jo turpinājām lūgt. Un Jesajas 55, tas kungs saka, piegrieziet man savu ausi, piegriez, klausies, iedziļnies, pagriez to ausi pret to kungu. Pievēršies viņam, pievēršies vēl vairāk, un lai tu dzirdētu, un dažreiz ir jānoliek malā, un ziniet, es esmu ievērojis arī pasauli šobrīd nemāk palikt klusumā. Viņiem vajag, ka kaut kas fonā vienmēr grab. Viņiem ir savādāk nemieras nāk un tāds kaut kā viņi neumalīgi jūtās. Ja nekā, ja tu cilvēks atrodies klusamā, viņš kaut kā neumalīgi jūtās, bet es aicinu, ka mēs mākam izslēgt visārā un arī būt tai klusamā un bieži vien Dievs runā tur. Bieži vien gadās, ka Dievs vienkārši runā un ka tu dzirdi. Un ka tu māk palikt klusamā un ka tu neesi vienaldzīgs un nepaklausīgs tam, ko viņš saka. Un Pāvils jau arī uz Damaskas ceļa, un pēc tam viņš apustuļa darbos, ka viņš bija spoža gaisams apžilbināts, un viņš dzirdēja balsi no debesīm, un pēc tam viņš saka, es negribu būt nepaklausīgs šai debes parādībai. Es negribu būt nepaklausīgs šai debes parādībai. Es iešu un es runāšu un apliecināšu. Un ka mēs tādi esam to, ko Dievs mums ir teicis, ka mēs esam tie, kas negribam būt nepaklausīgi tam, ko viņš ir teicis mums. Tam, ko viņš ir čukstējis ausi, to, ko viņš ir teicis mums skaļi, to, ko viņš ir mūsu sirdī teicis, ka neesam nepaklausīgi, bet ka ejam un daram, ka esam, un ka spējam noraidīt to, kas ir nepareizs. Un zinām, ka Jēzus arī daudzkārt noraidīja neticības vārds un pie Jaira meitenes viņš neievēroja to vārdu, kas izskanēja. Ja viņam teica, viņa ir mirusi, ko tu vēl moc, ko tu apgrūti mācītāji. Viņa ir mirusi, bet viņš neievēroja šo vārdu un teica, tici vien. Tici. Mums ir jāmāk neievērot kādus vārdus. Viņi izskanēs? Jā, viņi izskanēs. Viņi kaut kur būs, atstāja viņus neievērots. Ja tas ir neticības vārds, atstāja viņu neievērot, lai viņš ir prom. Lai viņš te pat var arī kaut kur būt. Neskaties viņam virsū. Neskaties, nepievērs uzmanību. Griezies prom, pievērs savus kungam. Pievērs savu ausi kungam. Klausies, ko viņš tev saka. Klausies viņu vārdos. Uztveram. Uztveram vārdu Ecehēlam. 3,
17. Kad tu uztversi vārdus no manas mutes, tad tev tie ir jāpamāca un jābrīdī manā vārdā. Kad tu uztversi vārdu, Ecehēlam bija jāuztver vārds no tā kunga. Jāuztver. Kaut kad man tas saistās kaut kā mazliet ar tādu piepūlītu. Varbūt tas, kad tu paliec mierā, pagaidi. Pagaidi. Paklausies, ko kungs saka. Esi nomodā par to, esi nomodā par vārdu, esi tas, kurš meklē, tas, kurš ilgojās, tas, kurš grib dzirdēt, kuram vajag to. Un Dievs runā, un viņš atnāk, un viņš saka, un viņš runā. Un Ecehēls uztvēra. Ecehēls bija tas, kurš uztvēra vārdu no tā kunga. Es gribu to pašu, es ceru, ka arī tu uztvērt vienmēr. Un Ecehēls 17.24 vēl ir 17.24, tad visi koki laukā atzīs, ka es tas kungs pazemoju augsto koku un paaugstināju zemo koku. Es liku nokals zaļiem kokam un devu jaunu zaļam sausiem kokam. Es tas kungs to sacīju un es to arī izpildīju. Man īpaši tas par to devu jaunu zaļumu sausiem kokam. Ja arī mēs kādos brīžos esam jutušies kā sausi koki, jau saus. Viņš apliecina, es došu jaunu zaļumu sausiem kokam. Es tas kungs to sacīju un es to arī izpildīju. Es došu jaunu zaļumu. Es ļaušu uzziedēt, es ļaušu uzplaukt. Es ļaušu uzplaukt. Šai rītā, rītlūkšanā tas kungs, es lūdzu kungs, ko taisam atdēļ tās dzirdēšanas, kungs runā. Runā man, ko tu darīsi? Runā. Un viņš saka, es sakustināšu. Es satricināšu. Un pēc tam vēl lūkšanās bija apliecinājums tam, ka kāds cits vēl to paši bija saņēmis un lūdzu. Es satricināšu, es sakustināšu. Un ziniet, ka tad, kad būvē mājas, un jo sevišķi pie privātmājām tehnikas braukā un zāles sablīvē, un sablīvē zāli tā, ka tur pēc tam tajās vietās, kur tehnika braukājas, ir tā noblietēts, ka tur vairs ūdens neņemās pretī. Ka nespēja uzņemt ūdeni tās vietas. Un tās vietas nespēja uzņemt ūdeni, un tā zemes slānis vienkārši ir tik blīvi saprasēts. Un tas man saistās ar tādu sirds augstumu, kad kādiem mēdz būt šāda cieta sirds augstuma. Sablīvēt ar gadiem, ar dažādām situācijām. Un tur vajadzīgs ir tāda metoda, kā viņu nevis visu izroka ārā, bet iedzen tādas trūpas iekšā un tad ar spiedienu dod iekšā spiedienu un tad viņš palecās tā akala. Un uzirdina tādā veidā augsuni. Uzirdina to saprasēto. Uzirdina to saprasēto un es ticu, ka Dievs šodien grib ar savu garu uzirdināt šīs augsunas. Sakustināt un izmainīt. Tur, kur ir bijis, ka šis vārds nevar ienākt iekšā dēļ sirds cietības. Lai tas mainās. Un mēs pārsteidzoši ātri esam tikuši galā. Bet es vēl gribu Dievu pielūgt, ka mēs par šo pielūdzam un ka mēs par to papriekš pielūgsim par to, lai ir sagatavot šī augstsana. Un tad es gribētu, ka mēs varētu vienkārši klusumā kādu mirklīti visi paklausīties. Un kad mēs tā lūdzam, kungs runā. Runā man ausī, čukst man ausī. Vai runā skaļi man. Runā manā sirdī. Mēs ir redzēt, un ir slāv Dievam, ka mēs redzam, bet ka mēs arī dzirdam. Kungs varenais Dievs, ka paldies, ka tu rādi, kungs, un ka tu runā. Paldies, ka tu, kungs, vēlies katru mūsu sirdi darīt mīkstu, kungs. Mīkstu, kungs, lai tā ir tāda kā zeme, kas spēja uzņemt. Tā zeme, kas spēja uzņemt jebkuru no sēklām, kungs, tavām, kas krīt, un ka tā nes šos 30, 60 un 100 kārtīgos augļus, kungs.
ka tā ir uzzirdināta, kungs, un es lūdzu tēvs, tu redzi tās sirds, kungs, kur ir šie noblīvējumi, tu redzi tās sirds, kungs, kur ir kaut kādu iemeslu pēc, vai es nezinu visu tos iemeslu, bet tu jau zini katru sirdi, kungs. Tavā priekšā nekas nav apslēpts. Tavā priekšā nav apslēpts ne mana sirds, ne mana brāļa māsas sirds, kungs. Nevienas no sirdīm nav apslēpts, bet tu redzi, kungs, kādas sablīvējums. Tu redzi šos sablīvējums, kungs, un es lūdzu, ka tu šajā brīdī iepūti savu garu Jēzus vārdā. Ka tu nāci savu garu, kungs, Dievs, un ka tu pūt iekšā, lai šis sablīvējums, lai šis saprasējums tā uzsprākst Jēzus vārdā. Sakustin šai brīdī, mans kungs, Dievs, katru sirdi. Sakustin Jēzus vārdā, kungs, lai jebkurš no šiem sablīvējumiem izšķīst Jēzus vārdā, lai saplaisā Jēzus vārdā, lai ūdens var atkal ienākt, lai tas ūdens tā vēlze, ko tu dod tās, lai tas var ienākt jebkurā no sirdīm. Jēzus vārdā, pūt savu garu, Jēzus vārdā, pūt to tēvs, Jēzus vārdā, lai ar tavu spēku, lai ar tavu garu dvesam, lai ar tavu garu dvesam, kungs, izšķīst jebkurš sablīvējumu. Un jebkurš kalns tiek kustināts, jebkurš kalns, lai tiek kustināts, kungs, un jebkura ausa, lai atverās, efata, atveries, Jēzus vārdā, jebkurš sablīvējums ausīs, jebkurš sastampājums, Jēzus vārdā, lai ir prom, un ja tev pat ir vajadzīgs garīgās šie pastiprinātāji, un varbūt pat tavam šiem ausa pastiprinātājiem ir baterija beigusies, ir tik bēdīgi jau, Jēzus vārdā, lai atverās ausi, lai kļūst dzirdīgi, lai dzird Dieva balss, lai ikviena sirds, kungs, uzņem, lai ikviena ausi ir atvērta, klausīties un dzirdēt. Mums ir ausis dzirdēt, kungs. Un es lūdzu, ka mēs dzirdam, ka mēs redzam, kungs, mums ir acis redzēt. Mēs gribam redzēt, kungs. Un es lūdzu, ka mēs redzam, un ka mūsu sirds nav nocietināts, bet ka tās ir atvērts un uzņem tavu vārdu. Ka tās uzņem tavu vārdu, kungs, uzņem patiesību, uzņem dzīvā gara vārdu, kungs. To, ko tu runā, kungs, mūsos, mums vajag dzirdēt. Mēs esam tavu savas, mēs apliecinām Jēzu, mēs esam tavu savas, un mēs gribam dzirdēt vienmēr tavu vārdu. Mēs gribam dzirdēt, ko garš saka draudzēji, ko garš saka Dieva māja draudzēji kuldīgām. Mēs to gribam dzirdēt tavs vienmēr. Dar mūs jūtīgs, dar mūs redzīgs, dar mūs dzirdīgs, kungs, arī šai brīdī, kad, kungs, zemojamies tavā priekšā, kungs, un lūdzam, ka tu runā. Es lūdzu, tēvs, ka tu runā šai brīdī uz katru. Es lūdzu, ka tu runā šai brīdī uz katru no mums. Mēs lūdzam, un mēs pagaidām, un mēs, kungs, gaidīsim uz tevi. Mēs gribam tā. Mēs lūdzamies, kungs, ka tu apliecini savu vārdu arī šajā brīdī. Šajā brīdī, kungs. Kādam viņš saka, ej un izdar kādu lietu. Un ja viņš tev saka, tad droši to dara. Un viņš saka to kādam, kas iespējams nekad nav varējis aiziet un izdarīt, un kas nav varējis piecelties. Un viņš to saka, dari. Un kādam, kam ir grūti liecināt, viņš saka, esi droši. Tu par mani, tu mani aplieci, tu manu vārdu apliecini. Tu manu vārdu, tu par mani iestājies, nekaunies. Un kādam viņš saka un atgādina, es tevi mīlu. Es tevi mīlu, mans bērns. Es tevi mīlu. Un tu iespējams to nekad neesi varējis tā pieņemt un domāju, ka tas ir par citiem, bet viņš šodien saka, es tevi mīlu. Mans bērns, es tevi mīlu. Viņš atgādina, gaismu uzaust taisnajiem un prieks atmirdz tiem, kam skaidrs sirds. Gaismu uzaust taisnajiem un prieks atmirdz tiem, kam ir skaidrs sirds. Paldies Tev, kungs, ka Tu mūs māc tā palikt mierā un ir labi palikt mierā. Un ir labi dzirdēt, kungs, un tik svētīgi. Un paldies, kungs, ka šai dienā, ko
kungs, ir kļuvuši dzirdīgāk sauss, kungs. Ir kļuvuši redzīgās acis, kungs. Sirds ir, kungs, izmainīta augsne, kungs. Izmainīta vieta, kungs. Ka šie sablīvējumi, kungs, ir kustināti. Tu esi tos sakustinājis, kungs. Tu esi sakustinājis, kungs. Paldies Tev. Paldies, kungs, ka nav neviens cits, kas to varēja izdarīt, kungs. Pārējais viss var tikai to vēl vairāk sablīvēt un samocīt, bet Tēvs, Tu esi to kustinājis. Ka tā atkal ir spējīgi uzsūt, kungs, Tavu lietu, Tavu ūdeni, Tavs vēles, Tavs straumas, kungs. Ka tā ir atkal spējīgi ņemt pretī, kungs, un padzirdīt, kungs, lai tur var augt, lai šī sēkla saņem šo mitrumu. Paldies Tev, kungs, ka daudz auss ir atdarīts, kungs. No kādām ir iznākuši kādi tāds tie sablīvējumi un viss un Tēvs. Un paldies Tev, kungs, ka ir izmaiņa. Ka ir izmaiņa, kungs, un tad, kad tu līdzi, ir līdzēts, kungs, un tad, kad tu maini, ir izmainīts, kungs. Ja vien atsaucamies, paldies Tev, kad ir izmaiņas. Ja vien mūsu sirdī ir šī vēlme, kungs, ja to no sirds daram, ja no sirds meklējam, tu esi atrodams, ja no sirds meklējam un klauvējam, tu atdari, kungs. Paldies Tev, ka arī šai dienā tu atdari, kungs. Cik labi ir pie Tevs, mans kungs, cik labi ir ar Tev, mans kungs. Tu esi uzticams. Tu esi uzticams, kungs, un tie, kas meklē, tu atgādini, turpini meklēt, turpini klauvēt, turpini, nepagūšti. Paldies Tev, Tēvs. Jēzus vārdā es Tev pateicos par Tev, kungs, par Tavu vārdu, es Tev pateicos par Tavu gāru, kungs, ka Tavs garš joprojām spēcīgi darbojas, un es lūdzu, ka tas šai dienā vēl un vēl, kungs, vēl un vēl, kungs, krīt uz mums un piepildi, kungs, pilnam, pārpilnam, kungs. Ja tu teici, ka ies pāri pa malām, tu teici, ka ies pāri jau izverdīs, kungs. Tu teici, ka izverdīs, un es lūdzu, ka tas izvērn, ka šis avots mūsos, kungs, izvērn, izvērn mūžīgai dzīvošanai, kungs. Lai tas izvērn, kungs, lai tas nav tikai puse maz lieta vēl, bet Tēvs ir pārim. Lai ir pārim, kungs. Lai ir šeit katram, kungs. Ik katram, kas ilgojas, lai plūst ārā šis dzīvības avots, kungs. Šis dzīva ūdens traumas, Tavas garas traumas, kungs, mans Dievs. Lai plūst ārā šai dienā, kungs. Lai plūst ārā to, ko Tu runā, kungs. To, ko Tu liec mūsos. Lai plūst ārā. Lai plūst ārā. Lai plūst ārā. Kreproto samakere. Keprokosola hata kriāne. Leprohomenā. Kungs, apliecina to vārdu, kungs, šie negrib saukt tos par maziem, bet kungs, tos īpašos mirkļus, ka tu pieskaries, svētais garš, pieskaries, kungs, piepildi, izlai bagātīgi, izlai savu vārdu, kungs, izlai savu garu, kungs, lai plūst, lai dzīvīm nāk, kungs, lai sirds tiek aizskart, kungs, un mainās, kungs, un vēl Tēvs, vēl vairāk, pūt savu dvēsumu, pūt, kungs, pūt to Tēvs, Jēzus vārdā savu garu, Jēzus vārdā, kēvras, soramasāja, lehasatē, lai Tava uguns svētais garš krīt, lai krītā pār mums, lai degam, lai Tavā gaismā, kungs, Tavā ugunī, kungs, parādās šis zelts požums, šis sudra mirdzums, kungs, šie dārgakmeņi, kungs, šie vēl vairāk šis nokrāsts iegūst, vēl brīnišķāk skatu, kungs, vēl, kungs, paldies Tev, un lai aiziet tas, jā, kam jāsadeg, lai sadeg, kas ir malka siens un salami, lai tas ir prom, tas nevajadzīgais, kungs, lai ir tāda tīrība un šķīstība un svētums, lai tā ir, kungs. Lai tas ir mūsu dzīvēs, kungs, vienmēr. Paldies Tev. Paldies Tev, kungs. Paldies Tev, kungs. Ka Tev uguns deg, kungs. Jā, paldies Tev. Slāva Tev, kungs, jā. Mēs pateicamies, mēs godinām Tavu vārdu. Jēzus vārdā. Āmen. Nu, ko viena no lietām, ko Andrejs arī pieminēja, lai Dievs mums palīdz, ka mēs varam liecināt,
Un mums būs iespēja arī šodien liecināt. Un varbūt, kad mēs varam sagaidīt kādas trīs liecības sākumā, ja jūs saprotat, ka jūs gribat atnākt un varat atnākt un varat liecināt, tad es aicinu, ka jūs varat pacelt roku. Ir kāda liecība? Viena, divas, trīs. Šobrīd ir trīs jau. Tur būs arī ceturtā pēc tam. Mēs sāksim ar tad pirmām trīs, jā, Karīna? Tad tu pirmā pacelt, tur arī vari nākt. Es tā ticu, ka Dievs darīja savu darbu arī šajā laikā, un viena no tām lietām, ko es saprotu, ko Andrejs, kad lūdzu, tagad arī mēlēs, ka ir kādi cilvēki, kuri gaida tādu lielu lietu, lai tiktu atvēldzēt tā viņa zeme, bet tas, ko tu lūdzi, es ticu, ka Dievs tā teica, ka nevajag palaist to rasu garām, kas jau tiek slacināt, kas jau ir pār zemi kā no rīta, tad kad nu... Kad iziet ārā, ka ir tā rasa, ka tas jau arī ir tāda savu veida veldzējums, un ar to arī tik bieži pietiek, lai atdzertos un lai atveldzētos. Un reizēm tā gaidīšana uz to, ka būs kaut kas lielākas, kaut kas vairāk, ir labi gaidīt, bet ir labi un pareizi nepalaist garām arī to, kas jau ir dots tam, lai mēs būtu paēduši un padzēruši. Un tā bija tāda viena lieta. Un otra lieta, ko arī tad, kad tu lūdzu mēlēs, es ticu, ka Dievs tā teica, ka tas tā, viens no veidiem, kā mēs varam tikt, nu, saņemt to uguni, ko gaidam, ir tā, tas iešana Dieva tumumā. Ka viņš ir tas karstums, tā uguns, tas, kurš pārveido, tas, kas dod spožumu, tas, kas mums ļauj nu, iemirdzēties vēl vairāk un atklāt to, kas mums jau ir iedots, tas ir... Atkal, ko nenovērtēt par zemi, to ikdienas iešana pie Dieva, lai viņu meklētu, jo viņš ir tas, kas, nu, ja tā var teikt, uzkarsē. Un tad, kad mēs bijām tajā kopējā lūkšanā, tad es tā saprotu, es tā, nu, jā, ka katrs pie katru pie mums pienāca, un tad, kad Andrejs lūdza par to, lai tiek tā sirds augsts un sakustināt, un tāds vienkārši Dieva tāds, nu, kā pieskāriens, kā viņa rokas uzlikšana mums uz sirds ir tik daudz kā un vēl vairāk kā pietiekam, lai sakustinātu mūsu sirds. Un viņš, tas ir tas, ko viņš darīja, lai atkal mūsu tā sirds augsne būtu, nu jā, sakustināta, būtu dzīva, būtu kā uzirdināta un gatava uzņemt to, kas izskan kā viņa vārds traudzēja. Un attiecībā uz dzirdēšanu, uz to, kas ir... Nu jā, tad, kad lūdzām par to daļu, kad auss ir aizdarīts, tad vien no lietām, kāpēc, kas varētu traucēt, saprast, ko Dievs runā dzirdēt, viņa balss ir tas, kad prāti ir pilni ar dažādu veidu informāciju, ar dažādu veidu viedokļiem. Un vien no tām lietām, ko šajā reizē arī tā kustinē, lai atdarīt auss, bija tieši tas, kas ir smadzenēs, kas ir saprašanā, kas ir prātā, kas ir domās. Un tad, ja tā var iedomāties to sakustēšanos, ir kā tāds, ka Dieva vārds un tā Dieva vārda patiesība, kas izskan, ir kā tāds ūdens, kas sakustina tos visus ceļus, kas ir prātā un ir saprašanā, lai tas, kas ir aizdarījis savus, kāpēc tas liek šķiet, ka nedzird, lai tas sakustētos un iziet ārā. Un tas veids, kā tagad pēc tam, kad Dievs ir šo darbu pie tiem cilvēkiem, kam daudz tās informācijas un domas par sevi un citiem ir prātā, kā dabūt to ārā, ir ka tas ir jānestāt no Dieva priekšā un ir jāsaka uz ārā, ka es atsakos domāt tā, kā es domāju, runāt, ko es runāju par cilvēkiem, kādas lietas pieņemt, kā es pieņemu pašam par sevi. Nu tā, par dažādām lietām. Tas bija viens, un kāpēc var nedzirdēt Dieva balss, ko es ticu, ko Dievs rādīja, un ko viņš arī kustināja šajā reizē. Un otra lieta bija, ka ir kādi, kas nav pieraduši klausīties, bet just, un tā staigāšana pēc savām jūtām un pēc tā, ko es jūtos, nejūtos, ka tas ir vēl viens veids, kā tās, ja tā var teikt, tā auss pat nav tā attīstījusies, jo vienmēr ir bijis kāds cits paņēmiens, kā rīkoties, tas, nu, tā jušana. Un to arī Dievs šajā reizē es ticu un es saprotu, ka tā kustinā, lai tas tā nebūtu, jo, un šiem cilvēkiem, es tā saprotu, Dievs teica, lai atceras, nu, pajautāt, nu, ko tu gribi, Dievs? Kā tu šo redzi? Pirms iešanas pēc tā, kas ir sajusts un kas ir tā izmanīts sajūtās, apstāties un pajautāt, ko Dievs tu saka par šo. Un Dievs runā un atbildēs. Vienkārši tā, jā, tas ir tā trenējams jautājums. Jā, tas viss. Jā, šorīt
es parasti katru reizi ņem Bībeli līdzi, un šorīt bija situācija pie durvīm, es biju ar bērniem, un bija tur haus, un es nesavaldījos, un bija tāda steiga, un es eju ārā pa durvīm, un es dzirdu, nu tā, es vienkārši, tu aizmirs Bībeli. Un tajā visā bija, nē, nu taču man īstenībā, nu nāk tās domas, man jau parasti viņa nevajag, būs jau šeit vārds, un es pierakstīšu telefonā visu tāpat, un es izskrienu ārā ar bērniem un aizēju. Un tagad Andrejs teica vārdu, un es saprotu, ka Dievs man uz mani šo ir runājis šajā nedēļā, tas, ko Andrejs teica, un tas man tik ļoti sasaucās sirdī, un es domāju, nē, man jāiet ir liecināt. Un es saprotu, man nav Bībele. Un es saprotu, ka es nevarēšu, nu, tā kā to liecību pateikt, jo tur man ir vajag man Bībele, lai es telefonā nevarēšu to. Un tās, Dievs, piedod. Un redz, kur ir tā nepaklausība Svētajam garam. Un tas, es ticu tajā laikā, kad bija jālūdz, tā kā jāsaņem, tad es ticu, ka man tā kā, nu, Dievs teica, ka man jānāk liecināt tāpat, bet jāliecina par to, ka nepaklausība nocietina sirdi, ka tas ir viens tas veids, kā mēs nocietinam sirdi, nepaklausot Svētajam garam, un tas var būt tādās mazās lietās, tas var sākties mazās lietās, bet man dzīvē ir bijis, ka tieši nepaklausība Svētajam garam ir tā pamatīgi nocietinājis sirdi. Tas bija manos 18 aptuveni gados, kad es jau pazinu Jēzu, es sekoju viņam, viņš bija mans kungs, bet bija kādas lietas, kuras vienkārši konstanti nepaklausīja Svētajam garam. Un mans sirds bija pamazām tā nocietinājās, ka es vairs vispār neizšķīru labi no ļauna, grēks, nav grēks, bet Dievs tik ļoti žēlīgi tā kā turpināja runāt uz mani. Un tad, kad es sapratu, ka ir galīgā sauzās, tad, kas arī bija tās Dieva darbs, jo es jau biju tāda, man liekas, nonāks līdz tādam punktam, kas varēja vienkārši arī pagriezt muguru Dievam. Bet viņš man no tās bedres izvilka, un tad tas, kā viņš man to sirds augsnī mīkstināja, bija tā ļoti tā kā pamazām, bet ar tādu vārdu veseri, nu vienkārši tā kā, kad ir vajadzīgs vārds, kas tev vienkārši skalda to sirdi cieto. Un slava Dievam, vienkārši tiešām es tik pateicīju, ka viņš man izvilk no tās nepaklausības, no tās nocietinātās vietas, kur es pat vairs nedzirdēju, neizšķīru, nesapratu, negribēju pat. Tā kā viņam viss ir iespējams. Tā kā, bet tas, ko viņš šodien man atgādināja, jā, par to paklausību, ka tas ir ikdienas izvēle arī tādās mazās lietās, kur viņš pamudina, kur viņš aicina, kad atsaukties un paklausīt, jo tikai tā mēs varam būt tās sēklas, kas ir, jo dažreiz man arī, es esmu no tiem cilvēkiem, kas, kad iekrīt šī sēkla augsnē, man ir tas prieks par dzirdēto vārdu, un es priecājos, un es esmu prieka pilna, bet ja nav sakņu, tad tas augs nenes augļus, viņš nokalst un novīst. Un tas, kā mēs varam nest augļus, ir paklausot, tā arī tās saknes var kad tā saknes ieiet dziļāk un nestos, pēc tam tos augļus ir tā paklausība tam vārdam, ko mēs esam dzirdējuši, ka mēs ejam un daram. Tā es ticu, ka Dievs uzrunāja arī padalīties. Slavu viņam! Kādus gadus, nieka četrus gadus atpakaļ, es pareizi atceros, vēl bija Mārtiņa zālē, un es atmanos, ka Dievs toreiz ielika vārdu sirdī, ar ko dalīties. Kas saucās slava tuksnesī, kas nozīmē, ka tad, kad mēs esam galīgi nelabās vietās savā dzīvē pārbaudījumos, lai kas tas ir būtu, mēs labi zinām, ka slava ir tā lieta, kas ir tā, kas ir dota arī kā instruments un kā ierocis, ar kuru mēs izejam cauri situācijām un uzvaram. Un viena lieta ir par to runāt, cita lieta ir tos ar to iedrošināt kādus, bet vēl pavisam cita ir tajā brīdī, kad mēs esam situācijā ņemt un slavēt. Un tā nevienmēr ir viega lieta, un tas, ko Dievs kādā brīdī uzrunāja, kad, kur ir teikts, pienesēt Dievam pateicību kā upuri. Un es atminos, ka tas, es teicu, Dievs, es nespēju tev pienest pateicību kā upuri. Un Dievs uzrāda interesants rakstvietas, kur psalmos ir rakstīts pienesēt pateicību kā upuri. Un pirmajā Samuela grāmatā ir rakstīts kādā vietā, kad paklausība ir labāka nekā upuris.
Un es nespēju Dievam pienest bieži vien slavu kā upuri, bet es Dievam spēju pienest slavu kā paklausību. Un tas ir viena lieta, tāds ievads šai liecībai, bet kas ir ļoti svarīga daļa patiesībā, lai mēs to ikdienā darītu kaut šādā veidā, bet to darītu un sāktu to darīt. Bet tad bija situācija, kur Dievs deva žēlstību kādā brīdī sākt slavēt un pienest slavu kā upuri. Jo nebija nekas mainījies reālajā situācijā, mums bija nepieciešams ļoti, ļoti viens tehnikas operators, un kādu iepriekšo darbinieku vienkārši par nelabu uzvedību nācās atlaist, un nekas cits neatlika, ka vienkārši kāpt pašam ekskavātoru kabienē un katru dienu atrasties tur, jo dega visas malas, varētu teikt, tā pēc termiņiem. Un mēs ar Mārts kādā reizē, Mārts kā reiz bija klāt tajā brīdī, kad mēs tikko bija palaiduši vienu un vēl viens pasaka, viņš ir projām. Man rokas nolaidās, domā, ko nu? Es nevaru divās kabinēs vienlaicīgi sēdēt. Un tā jau ir draņķīga un vēl ir draņķīgāk. Un es atmos, kad Mārts kopā lūdza un Mārts saka, paldies Dievs par tiem, kas jau nāk, par tiem operātoriem, kuri jau nāk, kuri ceļā. Un interesanti bija tās, es kādas 39, man liekas, pagāju, kad ikdienas nācās vienkārši sēdēt un rakt, nu divas pilnīgi noteikti. Bet kas bija interesanti, tas bija tas notikums, kur Dievs pirms tam, ko es kādas svētdienas atpakaļ, kad dalījos ar vārdu, ko es dalījos ar to liecību, kā Dievs izmainīja manu sirdi, dziedinot mani, caur to, ka lūdzu mēlēs. Un es varēju vienkārši sēdēt, es raku, es vienkārši slavēju Dievu, es lūdzu mēlēs rokot un priecājos par to, kāds ir Dievs, par to, cik viņš ir varens, par to, ko viņš dara, kādus darbus viņš dara manā dzīvē, kā viņš manas situācijas no pilnīgi negatīvu pārvērš uz pozitīvu. Un es slavēju un pateicos ar smaidu sejā rokot Dievam par tiem operatoriem, kuri nāk, kuri jau ir ceļā. Nekas neliecina, ka kāds kaut kur nāk ar fiziskajām acīm, bet es slavēju Dievu par to, ka viņi nāk un viņi jau ir ceļā. Un es nekautrajos kādā brīdī Dievam prasīt. Es teicu, Dievs, lūdzu atsūti ne tikai operatoru, bet atsūti operatoru, kurš būs ar tādu pat attieksmi, kā es esmu šeit uzņēmumā priekš sevis. Atsūti ar to, kā minimums ar tādām pat prasmēm, kādas ir man, lai viņas ir labākas, man nav žēl, bet kā minimums ar to pašu. Atsūti to, kurš darīs tāpat, kā es darītu priekš sevis un kā ik viens mēs darītu priekš sevis. Un interesanti, kad pagājušajā sestdienā ne es kādam kaut ko biju tā paprasījis. Man nebija pamudinājums likt tagad visus sludinājumu portālus pielikt pilns ar sludinājumiem, meklējiem operators. Nekā no tā. Un sestdien, vienkārši man sestdienas dienā zvana nezināms numurs un saka, es dzirdēju, ka jūs uzņēmumus meklējat ekskavātoru operatorus. Es saku, ir tāda lieta. Un mums bija pagājušā nedēļā pirmā darbdiena ar šo cilvēku kopā. Un pirmās pazīmes liecina, ka mana lūkšana ir perfekti uzklausīta, jo ar tādu attieksmi cilvēku es labu laiku nebija redzējis tajā visā. Mums ir tādi cilvēki, kas tā arī strādā, vienkārši jo viņi ir vairāk, jo vieglāk ir strādāt. Un šis bija tas, par ko slava Dievam, kad ir tā mūsu daļa, un lai tas tā arī ir mūsu dzīvēs, ka mēs varam Dievam pateikties par situācijām, par lietām, kuras mēs prasām, tajā brīdī, kad fiziski neredzam, bet mēs jau viņu slavējam, jo risinājums jau ir ceļā. Un Dievs arī uzklausīs, tā kā slavu Dievam par to, kad rezultāts ir tas, ko mēs esam gaidījuši un uz ko esam cerējuši. Slavu Dievam par to. Sveiciens visiem. Jaunajās telpās prieks tiešām jūs visus redzēt. Ar plašām telpām atminos, ka bijām tur un domāju, ka vajag jums lielākas telpas, ko notiek daudz arī lūdza. Tā, jā, tiešām liels prieks par to. Nu, lūk, un ja jau es esmu šeit, tad jau arī jāpaliecina. Jā, Dievs arī saka jāpaliecina. Jā, slavu Dievam par visām iespējām liecināt. Viena tāda liecība, kas man liekas ir tāda spilgta, kad tieši čirojoties drēbes un apavus, un parasti, kad es čiroju, es vienmēr lūdzu Dievam, uz kurien nes, un tad viņš parasti uzrāda, jau uz kurien attiecīgi. Un tagad man uzrādīja, lai draudzene aiznes. Nu, un es attiecīgi draudzene tur dzīvo bišķiņ tālāk, un viņas omīte dzīvo tuvāk. Un tad Dievs saka, aizved omīte, es zvanu draudzene, var aizvest omīte, viņš saka, jā, noteikti var, un tā. Ka omīte būs priecīga, un tagad mēs vedam un aizvedam šis drēbes, un es iedodu, viņam tur visu kodus arī iedodu, un priekšā arī bija, kā saka, arī viņas dēls, jā, respektīvi, draudzenes tētis, un es domāju, jau viņā bija kopā, tie es netraucēšu, tur iedevu maisus un teicu, tas Alisītei drēbes, un viņa saka, Alisīt zina, saka, jā, visu zinu, un tā, un tagad es taisos iet prom un teicu, ka jau tu esi šeit, tad
varbūt palūksi par, kā saka, no viņa māmu. Es saku, vai gribu palūkt? Es saku, jā, gribu. Un es eju apakaļ, es lūdzu, lai viņu veselu, lai dziedinātu. Un es vaicāju, vai gribu sirdi atvērt Jēzu? Viņa saka, jā, viņa atver sirdi Jēzu, slava Dievam, jā. Un tad Dievs man teica puķes un bībeli. Es vaicāju, vai ir bībeli. Viņa saka, ir tāda maziņa bībelīte. Un viņa jau redz nav tik labi pāri 80 gadiem. Un mazmētiņkai ciemos tad jau palasa vārdu. Nu labi, tad es projām pagāju apmēram divas nedēļas. Un Dievs tagad sāka bībeli. Jā, vēd ir Alisīts omītais. Labi, es ņem tā bija svētdien, tagad dodamies. Es tagad zvanu pie durvīm, un pirms tam es zvanīju draudzinē Alisē. Es nevarēju sazvanīt, viņai ik pa laikam telefons niķojās. Es domāju, nu jā, varbūt atkal telefons vai svētdiena, cits svētdienās atslēdz. Un viņai priekšā atver durvis, tas priecīgs, saka, o, es to nevarēju sazvanīt. Un viņa saka, tu ciemos, kad viņas omītē dzimšanas dienas šodien. Es saku, ko? Es saku, man Dievs teica, ņem bībeli un brauc ciemos. Un es uzdāvināju, un viņa bija tik ļoti priecīga, un izrādās Alisi arī bija lūgus Dievam, ka omītē vajag bībeli, un omīt arī tieši domāju, es biju pa bībeli, ka vajag, un abas divas tik laimīgas un tik priecīgas, un tad es atceros puķes, un man atkal toreiz bija puķes bībeli, tā atkal puķes, es saku, nu labi, es varbūt pēc pusstundas atgriezīšos. Tad Dievs pasaka, uz kuru veika un kāds puķis un tortīti, ko vēl laik nopērkt, tad mēs atpakaļ ierodamies, viņas tik laimīgas bībeli jau vaļā, jau ir sākti jau lasīt. Jā, un tā bībele ar lieliem burtiem, jā, jo viņa ir tur pāri 80 jau redzi un tā. Nu, tā mēs tā pasēdējām, paslavējām Dievu, viņa tik arī tik ļoti nopriecēs par tām puķītēm, par bībeli un vispār, ka mēs kopā tur viss sanācām, tagad slāva Dievam tiešām par visu, jā, ka varam arī iepriecināt citus un tā. Nu, lūk, un tad arī atbraucam, tad tādu skuldīgi piekdienas vakarā, un es domāju, gribas kaut ko paslavēt, kaut ko gribas. Es iepiekšņu Facebookā, jā, ka skrundā ir slavēšanas vakars, mēģināju saprast, kas, kur un kā. Mēs tur bišķiņ kavējāmies un ar bērniem aizbraucām. Un tad skatāmies, tur varēja redzēt pa logu ārā, viņi tur sēž visu, un es nevarēju saprast, vai slavēšana, vai vienkārši viņi tur runājās, lūdzu Dievu, tā kā mums vēl bērni līdz, tur tie mazākie nevar tik mierīgi nosēdēt, es domāju, mēs savu vīru saskatījāmies, domājam, nu, ne, laikam arī izskatās, kad vesels bars mēs tur iekšā būsim, nav tik daudz vietas tur un mazie klusi noteikti nenosēdēs, un tad Dievs saka, brauc uz kultūras namu, aizbrauc uz kultūras namu, es saku, vīram jābrauc uz kultūras namu, tur es te iekšā, esot jauniešu dienu vakars, tur arī jau tie baloni, melns ar oranži, man jau bija skaidrs, Halloweens noteikti svina, un es tur tik tā, tur apjautājos, kas tur notiek, un tā viņi tur fotografējās arī pie tiem baloniem, un es tā pateicu, lai Dievs jūs svētī, ka Dievs jūs mīl, jā, protams, kad mīl un tā, un bet nu to es sapratu, ka tas tā tik tā bija pateikts, un es neko, es domāju, nu labi, ko tad es te, nu, svin, es tik tā, nu, klusiņām palūdzu, lai Dievs svētī visu, lai es atklājas personu, tā klusiņām palūdzu, domāju, iešu prom, bet Dievs nelaišu prom, tur divas meitenes sēž, es gāju runāt, viena bija ļoti atvērta, otra netik ļoti tur telefonā, tad vaicāju beigās, vai gribu Jēzum sirdi atvērt, tā viena, kas bija atvērta, nu tiešām gribēja, viņus to otru ļoti skatījās, to otru tā tikai izvaidīja, gāja prom, nu tā viņa jāk, tā kā, bet viņa bija tiešām atvērta, es domāju, nu labi, iešu prom, kā izgāja ārā, tā uzreiz divi jaunieši nāk, un viņa tiešām bija atvērta, es jums sēju, viņa atvērta sirds Jēzum, jā, slava Dievam, abi divi atvēra, tiešām visu klausies arī palūdzis pa viņiem, kā gars vadīja. Un tagad es esmu mašīnas iekāp mašīnā, domāju, brauks prom, tur atkal nāk jaunieši, Dievs pilnīgi nelaiš prom, un tā kopumā kādiem 20 jauniešiem sanāca sēt, 4 atvēr sirdis Jēzum, jā, tā kā slāva Dievam tiešām par visu. Un viens, kas atvēr arī tieši teica, ka viņam ir grūtības pēdējā laikā, problēmas pēdējā laikā, un tie jaunieši bija tādi no 14 līdz 18 gadiem plus mīnus. Es teicu, jaunība arī smēķē, dzēr, bija dziļa depresija, es teicu, Dievs man atbrīvoja no tā visa, un tēvi reizes lūdzu, tad, kad tu esi gaistam cauri, tu arī vari padalīties, tu zini, ko teikt, kā runāt ar viņiem, bet ja tu nezini, es domāju, tu tā īsti arī nezini, ko teikt. Manā izpratnē, jā, un tad viņi, protams, tādā atvērt klausījās, bez maz, jā, tu arī tam gāji caurā, tev arī tas viss bija, es saku, jā, man tas viss bija, un viss tie tusiņi, es saku, ar šito visu zinu, tam gāji caurā, bet es saku, Dievs, kas var palīdzēt, jo viņiem arī pa lielam, viņi saka, vienam tāds problēmas, otram tāds, nezinu, ko un kā darīt, tā kā slava Dievam, jā, un tas saucās, kaut ko es gribu piekdienas vakarā, it kā slavēšana, bet man savi plāni, Dievam savi plāni, jā, slava Dievam, vakarā bija interesanti, pa kuldīgu uz Ventuvēju. Tagad man it kā viena lieta vai, kas jau mēs jau Liepājas otrā galā, tagad tā lieta ir Liepājas otrā galā. Es teju aizies to veikalu, un tur šī lieta nav, kas pirms gada bija.
Es domāju, nu, Volta atnācu, izejot ārā no veikla, ja bišķiņ uz atpakaļ, un viena sieviete, ko Dievs savēt kopā pensijas gados, un sēju viņai rezultātā atver sirdi Jēzu, un es saku, tad jums man te bija jānāk. Viņa arī saprata, ka Dievs saveda mūs kopā, jā, slavu Dievam. Un vēl es eju tālāk, vēl viens veikals, kurā it kā es gribu iet iekšā, bet es te eju pasos pa labi, redzu sievieti, Dievs saka, tev ir viņa jārunā. Es vienalga it kā gribu iet iekšā, es tur neesmu bijusi, un pilnīgi Dievs nelaiž tur iekšā. Ja mēs ar meitu ceļu, meita arī nesaprat, es tā stāvu mīcos, un man pilnīgi tā, ka tur ciet nelaiž. Tev ar viņas ir jārunā jūtri. Es saku, es saku, nu labi, es te jārā izreiz pie viņas klāt, Dievs jūs mīl. Jā, es tikko biju katoļu baznīcā, es tikko lūdzu Dievu. Es saku, nu super, es saku, varbūt jūs gribat sirdi Jēzumu atvērt. Jā, un tu viņa atvēra, o, slavu Dievu, tas bija vienkārši tā. Neaprakstām, tā kā slāva Dievam, kā viņš visu dar, un viņš saka, baznīcā, viņš saka, bija daudz bērna ģimenēm, viņš saka, tik svētīgi, es saka, protams, saka, bērni Dieva svētība, saka, katrs ir Dieva svētība, jā, nu tālūk tās tāds liecības, kad bija sirdī padalīties, lai Dievs uz svētību bagātīgi, lai mums te viss plauks un zeļ un iet plašumā, un lai evaņģēlijs plaši izskan pa visu kuldīgu, jā, lai Dievs to drosmi un spēku katram, un jūs to katrs varat, noteikti varat. Svētības visu. Okay. Varbūt ir vēl kāds, kurš vēlas piecelties un liecināt. Jā, Beriņi. Vai bez Beriņas ir vēl kāds, kas pēc tam vēlētos? Ir vēl kāda roka? Nē, nē, nē. Mēs mikrofonu vienalga tev iedosim, Beriņi. Jā, mikrofonu vienalga. Nāc tuvāk. Nu, labi. Jā, Mīļas sveicienes jums. Es vienkārši, man šoreiz ir ļoti vienkārši liecības. Es un pateicību Dievam pa jums, ka jūs esat tāda draudze, vēl raudaš, kas, nu, vo, es tā negribēju, es gribēju pateikt ātri, un ka jūs esat, vai ne, ka var cilvēku atnākt. Es jau vienu brīdi arī, es domāju, ne, es vairāk neiešu nevienā draudze, viss, vera, tu neies, ne, es neiešu, es teicu, es sēdišu mājās, sēdu mājās. Un tad es klausījos Kristīgo rādio, vēl tur sev šo to meklēju, Vilni kaut kur vēl tur skrēja, es vienu brīdi viņam skrēja arī uz to Snēpelē. Beigās es tā jūtu, ka mana sirds sāk apcitināties, domāju, ne, vairāk es neiešu. Pietikšos nesaprašana, ne, ka negrib saprast, visu es neiešu. Tā nolēmu un negāju. Bet paņēmts nos no Kristīgā rādio Dieva kalpojuma, kas bija 10. Vakarā svētdienā, ko es vienmēr klausījos, kas man ļoti vienmēr patīk. Nu, tur vēl tāda visāda daža lieta, vai ne, kas ir paņēmts nos no rīta. Un man sāk pietrūkst, es sāku jau ilgoties un sāku jau es jūtu jau kaut kas nav pareizi. Un tad vien es sāku man aicināt, jūs draudz, vai ne, šādu un tādu. Un es tā kā iesāku iet, un es domāju, redz, cik labi tu iesāku iet, vērā, ļoti brīnišķīgi. Un es sāku pat priecēties par to, ka katrs vārds vai ne, man nes prieku. Un pirmais, ko es saku, paldies Dievam, ka jūs esat, paldies Dievam par jums. Tas tād vien tād pateicība Dievam par jums, ka jūs atverat savas durvis un savas sirdis citiem. Tas ir viens. Un otrs, gribēju pateikt tādu, ka brīžiem ir tāda prieks un tāda enerģija. Cik domā, vai viņi vai nu piedzerusies vai kafijas. Ja man tā viena teica, viņa teica, ja es nezinātu, ka tu nedzer, tad es domātu, ka tu esi piedzer. Bet es tad katru nesaprotu, ka var no svētā gala būt tādām priecīgām un enerģiskām. Un dot citiem to prieku un dalīties un dziedāt un skriet un dejot. Nesaprotu. Nu, labi, gan laiks sapratīs. Un atkal vien man teica, nu, tu cik tad tu kafiju šodien izdzerusi? Es domāju, man bija smiekli. Citreiz izdzeru kafiju un eju gulēt, vai ne? Bet, ja Dievs dod tev prieku un spēku strādāt un skriet un darboties, tad tam, tur kafiju nevajag. Es teicu, ne, man kafija neko nenozīmē. Es teicu, visi no Dieva. Lūk, tāds mūsu Dievs. Lai Dievs jūs svētī.